Re, viss ēters ir te! Pirms 100 gadiem ar iestudējumu veltīgā uzmanība sev pieteica Latvijas Nacionālā baleta trupa. Un šogad mūsu balets savu 100 gadi atzīmē ar plašu programmu, galā koncertu un arī grāmatu Gadsimts vai viens mirklis, kas ļauj ieskatīties baletā šodien un pirms 100 gadiem. Un vairāk Joze Strenga sižetā. Balets pirmā doma ir Gulbju ezers. Vienmēr mums bija licies, ka vajag nobildēt to Gulbju ezeru no augšas, jo tās ir ļoti skaitas bildes. Un tad mūsu mākslinieca Daiga Vīksna gāja jūnijā uz izrādes otro cēlienu un fotografē no gaismu tiltiem. Latvijas Nacionālā baleta simtgadēja veltītā grāmata Gadsimts vai viens mirklis ir laikzīme, kura vērtība saglabās arī pēc 100 gadiem. Ar Abrīnu mēs šodien raugāmies uz fotogrāfijām, kuras tapušas savukārt pirms 100 gadiem. Citādi dejotāju algumi, stils, arī fotografēšanas maniera. No pašiem mūsu baleta pirms sākumiem ir saglabājušās arī tādas erotiskas fotogrāfijas, ko arī Miks Čēža ir izvēlējies un iekļāvis šajā grāmatā. Kas tev ir tas baleta brīnums, un lai šajā grāmatā to var noķert? Esmu pirmos 5-6 gadus pavadījis kordebaletā, un tāpēc priekš manas baleta brīnums ir ansambles. Man ļoti patīk, kad no daudzām dažādām personībām izveidojas viens vesels. Nu, rekur Antons, piemēram, tāds. Es gan visur esmu kaut kādā cietēja lomā šajā grāmatā. Man rekur es ciešiņa Žiņski. Grāmata, tāpat kā galā koncerts Latvijas Nacionālajiem baletam 100, īpaši pievērsīsies pēdējai 10 gadei. Kur vienkopas būs pasaules slaveni horeogrāfu darbi un mūsdienu latviešu horeogrāfijas. Būs klasika un arī laikmatīgais balets. Tas brīnums, kā vislielāko es noteikti teiktu satikšanos ar Andri Freibergu, kas man bija absolūti liktenīga un izmainīja vispār skatījumu uz visu, ko es daru un kā daru. Tas ir absolūti neatkārtojams, unikāls mirklis, kuram mēs pieskaramies tikai tajā brīdī, un katru reizi tas būs pilnīgi savādāks. Ja mēs skatāmies no grāmatas, tad tas noteikti būtu bolero, tāpēc, ka tā ir bilde, kur es uzšķīru. Mūsu balets jau nav tikai tas, ko mēs redzam tagad. Mēs esam, tāpēc, ka ir bijušas iepriekšējās paudzes. Uz skatuves jubilejas koncertā būs vairāk nekā 70 baletiem. Visa Latvijas Nacionālā baleta trupa. Tā būs mākslas enerģetika, kuru var izjust tikai notikuma brīdī. Balets ir tāda māksla, kur viss ir kopā. Mūzika, deja, scenogrāfija, glezniecība. Nu, viss kaut apkopojas vienā. Un tas rada to brīnumu. Varētu runāt un rakstīt vēl un vēl un vēl, un šis ir tikai tāds mazs skats, bet tomēr mēs gribējām to izveidot tā, lai saprastu to, ka tas ir ļoti daudz cilvēku darbs. Vēlam daudzas simtgades mūsu Latvijas Nacionālajiem baletam. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas Televīzija.